augšā viss. Tur vēl bišķi kaut kāda iela ir arī. Šitien ir kalniņš, tur atkal ieliņa. Maziņa. Tad dziļākā vieta, re, kur arī bija tā. Sākam pildīt to materiālu iekšā pamatnē, ko es izraku no grāvi. Tur arī no tā kalna ņemās 60 cm vietām nost. Šī tik daudz kausa augstumā jāpiepild. Kā te būs? Diezgan švāki izskatās, vai viss viņš birs iekšā. Te redzēsim. Te jau grāvīts, ka šitāds te. Šitādā dziļumā. Jāpilda pa kārtām, jānoblietē. Jāpild augšā. Tā kā tā darbosimies te. Mēs tam arī ņemsim tālāk. Tālāk ņemsim to augsnes virskārtu. Pildam. Ceļu pamatni. Jau dziļākajā vietā esam tikuši. Vēl 35 cm uz augšai. Šitā tā. Tad jau arī būs. Viss iet uz sāniem, protams, ka jau māls ir. Tagad bišķi sablietēja, viņi nobraukāja, sasēdīsies. Tā varēs atkal paņemt šitā te no malas. Te ir grāvis no malas un uzsist visu. Nevar neko izdarīt savādāk. Tā problēma, ka visu laiku tek no ūdens ārā. Te jau grāvis gaisā. Neko grāvi tekni. Šitien te. Krāsies visu laiku ūdens un tas māls pa to ūdeni ies projām uz sāniem visu laiku. Tas ir tā neforši. Ūdenī viņš uzreizām beigas sāk slīdēt. Kā jau māls. Šitien tāda bišķi cietāk grunts ir, jo grāvi raku tur bija smilšaināks vienā vietā. Jāstāms ūdens prom. Te visur sanāk dziļāka vieta, tāpēc ūdens arī stāv, jo grāvis nav tik dziļš tur. Pēc projekta tā ielai vienkārši tik dziļi ir sanākusi. Tā arī nav laba lieta. Bet neko nevar darīt. Mums te jācīnās būs. Viņš kaut kur aiztecēs.
Aizspiedīs. Tādā garā turpināsim. Viszemākā vieta piebērta. Mums te ir kaut kāda lietu sola šodien, tā kā būs jautri. Ko reik piepildījām? Līst lietas un dampers vairāk nevar pabraukt. Tas māls paliek slapšs un glums un dampers buksē visu laiku un spiež iekšā. Beigās pēdas. Mēs tur metām mieru ar to pildīšanu un ko rausim te celmus. Vēl kāds gabaliņš ikot 300 metru vēl iko celmus raut. Vēl jāsameklēšanīs papardēsiņ. Senais rāvis celmus. Tā, darbosimies šeit. Šeit jau reko redzēt. Jau uzreiz ir māls, te jau viss kūdra beidzās. Maziņš slānīts ar melnzini, augstnes virskārt. Reko vēl te kūdra. Te arī viņi, te, kur es stāvu, apmēram beidzās arī. Ka tādi jaunumi pagaidām.
Ejam aplī. Tāds viņš izskatās. Celmu daudz nebija. Ātriet uz priekšu. Pēc tam jāņem nost augstnes virskārta un jāro grāji. Viss ūdens tek arī uz turienu laikam. Un tad jau jācīnās to purvu vietu. Jāpieber. Tad jau pamatnūs gatava. Turpinu pildīt šo purva daļu. Baigi viegli mums te neiet, jo uzlīja lietas, salītas malas, tad dabūja mest malā mazliet to slapjo nelietojumu. Ūdens tek, no visām malām sūcās. Ūdens tek pa grāvīt no šitās puses. Vēl mazliet palicis, ja mēs dabējām sausāku mālu, tur no tā kalna daļas. Beram. Cerams, ka nesalīs. Varēs iztaisīt šo posmu. Tāda pagaidām jaunuma reka. Tur var redzēt, ka viss salīs dubļēns braucām šurpēs. Neko. Piepildīsim šito, tad uz apli vēl aizbrauksim piepildīt. Cik tur palicies vēl zemākās vietās kaut kur. Šeit jūs varat redzēt, ka ir jau noņemta augstnes virskārta un izrakta ir arī grāji. Šī ir arī pēdējā sērija par šo interesantie ceļu, jo es Smilts un Grants slāņu uzberšanā vairs nepiedalījos. Bet šo ceļu mēs vēl neesam pabeiguši, tāpēc pastāv iespēja, ka es tur vēl atgriezīšos, un tad varēs redzēt, kā te izskatās. Izskatās pēc lietas, no tā purva viss nāk ūdens ārā, reku stāv ūdens, višķi mazāk pa pustrūpu, reku, kur viņiem jāiet projām, arī viss līmenis pacēlies, tur arī ir ūdens dīķī pacēlies, nekas neiet prom, reku ir mans basens, ko es izraku. Skaisti. Pilnīgi pārplūdis viss. Tā te viņš arī stāvēs, lika lietas daudz salīs, vasarā vienīgais kaut kas izžus. Laiku var redzēt tek ūdens ārā no tā purva.